12. decembra Atlanta izlozē kāds kungs no Rīgas uzminēja visus 5 skaitļus un laimēja 43,020 eiro. Vēlreiz sirsnīgi sveicam laimētāju. Bet šīs dienas Atlanta uzkrājumā ir 31,330 eiro, bet uzkrājumā plus 144,903 eiro. Papildu spēlē Jokers jums ir iespēja laimēt līdz pat 150,000 eiro, bet papildu spēlē Jokers 7 līdz pat 750,000 eiro. Lai izlozes noritētu korekti, pie mums studijā ir pārstāvi no Latvijas Loto un ekonomikas policijas. Lai jums visiem veiksmīgi izloze! Lakuto izlozes pirmais skaitlis ir 8, otrais izlozētais 12. Trešais skaitlis ir 1, ceturtais skaitlis šovakar 18 un piektais skaitlis 31. Šīs dienas Lakuto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 1, 8, 12, 18 un 31. Bet tagad pievēršamies papildu spēlē Jokers. Papildspēles Jokers, pirmais cipars 9, otrais 1, trešais 8, ceturtais 9, piektais 1 un sastais, kas ir arī uzkrājuma plus papildu skaitlis 5. Šodien papildspēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 918, 915. Lūdzu uzmanību, papildspēlē Jokers 7. Papildspēles Jokers 7, pirmais cipars 7, otrais 2, trešais 6, ceturtais 0, piektais 5, sastais 7 un septītais 3. Papildspēlē Jokers 7 šodien laimējuši kupona numura cipari 7, 2, 6, 0, 5, 7, 3. Bet tagad informācija par laimestiem. Par 4 pareizi atminētiem skaitļiem jūs ņemsiet 222,64 eiro, par 3 8,28 eiro, uzkrājumā 32,888 eiro, uzkrājumā plus 145,397 eiro. Bet tagad man ir tas gods noskaidrot 2015. gada decembra mēneša papildu izlozes blūz veiksminieku, kurš tūdaļ pat laimēs 1000 eiro. Šomēnes mums ir iesūtīti 1817 biļešu komplekti. Ja arī jūs vēlaties piedalīties 2016. gadā šajā papildu izlozē, tad turpiniet sūtīt mums uz Meistarielu 19 vai reģistrēto kuponu un biļešu arhīvā komplektus, kas sastāv no 5 nelaimējušām Moment Loterijas blūz biļetēm ar 5 dažādiem mūzikas instrumentiem, kas ir atrodami uz biļetes lauciņā simbols. Ķeramies klāt izlozē un noskaidrojam šī gada pēdējo veiksminieku, kurš laimēs 1000 eiro blūza papildspēlē. Un tātad 1000 eiro laimē Kristīne Fafrone, kas spēlējusi Iloto. Priecīga ziņa visiem tiem spēlētājiem, kas ik nedēļu iesūta savus biļešu komplektus, lai piedalītos Jokera laimes rata papildu izlozē. Man ir tas gods paziņot, ka arī turpmāk jūs varēsiet iesūtīt savus komplektus Jokera laimes rata papildu izlozē. Atgādinu, kāds komplekts ir jums jāiesūta, un tas ir skaitļu izložu kvits pēc jūsu izvēles, vai tā būtu Lakloto, Keno, Vikingloto vai Eurojackpot ar atzīmi par dalību papildu spēlē Jokers. Kvītī ir jābūt iegādātāji ne ātrāk kā šī gada decembrī un nelaimējušām Moment Loterijām. Vienu laša, vienu sapņa, vienu bagātību salas un vienu kuru biļeti. Sūtiet mums uz Meistarielu 19 Rīgā vai reģistrējiet reģistrēto kuponu un biļešu arhīvā internetā. Un tātad šonadēļ mums ir iesūtīti 1256 biļešu komplekti. Izlozēšu vienu veiksminieku, kuram tad arī griezīšu šo Jokera laimes turatu un noskaidrosim, kāds laimes tad būs komplekta īpašniekam. Tie var būt no 200 līdz pat 8000 eiro. Ķeramies klāt izlozē un noskaidrojam, kurš tad būs šī vakara Jokera laimes rata īpašnieks. Jānis Skudra no Skultes. No. Jānis Skulta, visu uzmanību jums un lai jums veicas!
Un tātad sirsnīgi sveicu Jānis Kudru ar 2500 eiro. Bet tagad visu uzmanību tiem spēlētājiem, kas spēlē skaitu loteriju Keno ar atzīmi par dalību papildu spēlē Joker 7. Tūdēļ pat no centrālās online sistēmas mēs izlozēsim divus kvīšu numurus, kur pirmās izlozētās kvītas numura īpašnieks laimē 500 eiro, bet otrās kvītas īpašnieks iegūst tiesības piedalīties fināla izlozē, kur ir galvenais laimest automašīna Toyota Avensis. Un tātad 500 eiro laimē kvītas numura īpašnieks 09255511, 01037, 00385, 01082 un kvīts ir iegādāta īloto. Savukārt piedalīties finālā un iespējams laimēt automašīnu Toyota Avensis iegūst kvīts numura īpašnieks 09255514, 01049, 00465, 02786 un arī šī kvīts ir iegādāta īloto. Bet tagad cerosās visi tie spēlētāji, kuri ir piedalījušies Eurojackpot ar vismaz 6 spēles variantiem uz kvīts un ar atzīmi par dalību papildu spēlē Joker 7, jo tūdaļ pat noskaidrot kārtējo finālistu, kuram ir iespēja laimēt automašīnu BMW X6. Un tas ir kvīts numurs 09255513, 01031, 00529, 03227 un kvīts ir iegādāta īloto. Tikot kā izlozēto papildu izložu Keno Ziema un BMW X6 Eurojackpot spēlētājiem, kvīšu numuru īpašniekus aicinu sākot no pirmdienas zvanīt mums pa tāruni 67227681, lai pieteiktu savu dalību finālam, kā arī noskaidrotu papildus informāciju par papildu izlozes Keno Ziema laimesta 500 eiro saņemšanu. Paldies jums par uzmanību, ģimenisku un siltu jums pēdējo adventi. Uz tikšanos jau nākamais!